Šodien Grīziņkalna tirgus laukumā cilvēki bija sanākuši tirgoties ar argumentiem. Diskusija bija saspringta, jo no sarunu iznākuma atkarīgs tas, vai šeit būs tirgus vai 4 elektroauto uzlādes stacijas. Kompromiss nav iespējams, saka apkaimes biedrībā. Kāpēc ir tāda pretestība? To man ir grūti atbildēt, jā, kāpēc tā? Droši vien, ka vieglāk ir iet uz kompromisu, jā, šajā gadījumā kompromiss nedar, jā. Līdz ar to, es domāju, tāpēc ir tāda rīvēšanās, jā. Latvenergo norāda, ka diskusijā ieņēma novērotāja lomu un uzsvēra, ka saruna jārisina apkaimes biedrībai un pašvaldībai. Atbildot uz biedrības aicinājumu meklēt alternatīvas vietas uzlādes staciju izveidei, uzņēmums uzsver, ka teritorijas nomas tiesības ir ieguvuši publiskā izsolē un uz citām vietām neskatās. Katrā ziņā mēs neredzam būtiskus šķēršus, lai šeit varētu izvietot gan mūsu uzlādes risinājumus, gan arī šeit varētu veiksmīgi darboties tirdziņš. Manuprāt, tas patiesībā var viens otru labi papildināt, nevis likt viens otram šķēršus. Doma šādu sarunas iznākumu jau gaidīja un norāda, ka pie konkrēta risinājuma ātri nenonākt. Uz plāniem šajā vietā pirmais bijis Latvenergo, ka 2021. Gadā akceptēts plāns attīstīt elektroauto uzlādes vietas. Grīziņkalna tirgus projekts akceptēts 2 gadus vēlāk. Strīds radies arī tāpēc, ka apkaimes šī brīža plāni ir lielāki nekā tad, kad Grīziņkalna tirgus projekts izveidots, saka pašvaldība. Mēs noteikti arī atbalstām vietas, kur tad respektīvi radīt apkaimēm vietas, kur pulcēties tās iedzīvotājiem, biedrībām, nevalstiskiem tirgotājiem, nu, jebkuram sabiedrības loceklim, kur tad sanākt no šādas te perspektīvas, jā, šī te vieta pirmšķietam ir laba. Doma norāda, ka gala lēmuma pieņemšana ir vietvaras pusē. Sarunas starp iesaistītajām pusēm vēl noteikti būs, bet nav zināms, kad un kādas. Artūrs Vaļševskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.